Jā, varētu rasties jautājums, kāpēc tā Katrīna Ošlija tagad grib runāt par bezdarbniekiem un par cilvēkiem, kur jāatlaiž no darba. Gribu padalīties, ka apmēram jau 10 gadus kopš iepriekšējās ekonomiskās krīzes man bija nu, tāda iespēja izdzīvot, lai izdzīvot uzņēmums. Man vajadzēja piedalīties projektos, kur citi uzņēmumi atlaid darbiniekus un palīdzēt viņiem to izdarīt pēc iespējas maigāk un savādāk, lai šie darbinieki pēc tam šos uzņēmumus nesūdzētu tiesās, lai nedarītu visādas riebīgas lietas un neizplatītu par viņiem sliktas ziņas un nebojātu viņu reputāciju. Un jāsaka, ka arī pēc tam, pēc krīzes, bija ļoti daudz uzņēmumu, tādas arī kādas 3-4 lielākas bankas, kuras Latvijā tika slēgtas vai atstāja Latvijas tirgu, kur arī mēs palīdzējām ar tādu īpašu veidu atlaist šos darbiniekus. Un šis īpašais veids, mēs viņu to nosaucām par tādu aprūpēto darbu uzteikumu, kur faktiski mēs cilvēkiem palīdzējām saprast, kā tad atrast nākamo darbu un sagatavojām viņus nākamajam tādam karjeras solim. Un tad es arī padalīšos par šo situāciju un šo savu pieredzi, kad faktiski mēs esam spiesti atlaist darbiniekus un kā to izdarīt saprātīgi, lai nekaitētu ne darbiniekam, ne savam uzņēmumam, ne arī tiem darbiniekiem, kas paliek uzņēmumā un turpina strādāt. Jā, daudzas gadus atpakaļ, kad es uzsāku pati savu uzņēmēju darbību, es naivi domāju, ka man nemūžam nenāksies atlaist nevienu darbinieku. Es būšu tik jauko un mīļa ar tiem darbiniekiem, ka viņiem visiem gribēsies ar mani strādāt un arī man ar viņiem gribēsies. Un viņi aizies tikai tad, ja viņi jutīs, ka viņiem attīstībai vajag nu, kaut ko lielāku un grandiozāku. Un tad pienāca krīze un nu, nolika mani uz zemes. Ja? Es biju spiest faktiski atlaist visu savu komandu. Mēs palikām es un vēl viens darbinieks. Es biju spiest atlaist pat savu māsu no darba, un viņa pēc tam ar mani gadu nerunāja. Un tā bija tāda ļoti laba un vērtīga pieredze par to, ko tas nozīmē ne tikai tam darbiniekam, kuru atlaiž, bet arī tam vadītājam, kurš atlaiž. Un pēc tam man daudzkārt arī darba intervijās, intervējot vadītājs, ir nācies prasīt, kas ir jūsu darbā, nu, teiksim, jūsu darba garoziņa, tā darba daļa, kas jums visvairāk riebjās. Un ko viņi man teica? Man nepatīk atlaist darbiniekus. Un es domāju, ka arī daudziem no jums droši vien nepatīk darīt šo darbu. Tas tiešām ir gan emocionāli smagi, gan piņķerīgi. Un es esmu pamanījusi, ka pārsvarā visos uzņēmumos fokusējas tajā brīdī tieši uz tiem juridiskajiem aspektiem. Nedod Dievs, viņš mūs iesūdzēs tiesā. Galvenais visu šito sakārtot tādu formālo pusi un nodrošināt to, lai nu, mums būtu viss kārtībā, lai viņš nepaņem mūsu klientu datubāzi un tādas tehniskas lietas. Bet diezgan maz uzņēmumos tiek domāts par šī aizejošā cilvēka, nu, tādu emocionālo stāvokli par to, ar ko viņš aiziet, kāda būs viņa dzīve tālāk. Nu, lai tak pats domā, vai ne? Un patiesībā tas rada no ļoti negatīvas sekas, jo šie cilvēki aiziet no mūsu uzņēmuma, un tad viņi stāsta apkārt saviem draugiem, radiem, paziņām, personāla atlases speciālistiem par to, ko viņi piedzīvoja tajā uzņēmumā. Un faktiski bojā jūsu uzņēmuma reputāciju. Pirms mēneša man piezvanīja viena finanšu uzņēmuma komunikācija vadītājs un sacīja, Katrīna, tavi konsultanti bojā mūsu uzņēmuma reputāciju. Es domāju, kā tas ir iespējams? Jānoskaidro, jāsaprot, izrādās. Situācija tāda, ka pēdējā laikā no šī uzņēmuma bija aizgājuši daudzi darbinieki, tā skaitā daudzi vadītāji, un, protams, viņi bija nokļuvuši mūsu konsultantu redzeslokā un nāca uz intervijām, jo viņi meklēja nākamo darbu. Nu, tajās intervijās viņi stāstīja, kas šajā uzņēmumā notiek. Nu, neko labi viņi nestāstīja, diemžēl. Un tā tās ziņas arī aiziet. Un mums ir jāapzinās, ka šie cilvēki runā, un, diemžēl, tad, kad ir kaut kas pozitīvs, viņi runā mazāk nekā tad, kad ir negatīvas ziņas. Un sevišķi darbinieku atlaišanu. Un līdz ar to
arī Taķenas pieminēto nākotnes paredzējumu kontekstā, kad mūsu ekonomika kļūst ārkārtīgi dinamiska, tehnoloģijas attīstās, mums nepārtraukti jāmainās, visu laiku kaut kādi jauni produkti, pakalpojumi, jāapmāc darbinieki. Un mēs redzam, ka parādās vajadzība uzņēmumam būt ļoti elastīgam, lai izdzīvotu. Un tas nozīmē, ka pienāk brīži, kad mēs saprotam, ka šī daļa ar darbiniekiem, viņu kompetences mums vairs neder, mums vajag jau citas kompetences. Un, diemžēl, mums viņi būs jāatlaiž. Un tas nav tā, ka nu, uzņēmumi kaut kādi ļauni, vienkārši viņiem ir izdzīvošanas jautājums, un viņiem, nu, viņi ir spiesti atlaist šos darbiniekus. Bet kā to izdarīt tā, lai šie darbinieki aizietu ar tādu pozitīvu skatu nākotnē un pateicību jums, lai viņi vairoja jūsu labo reputāciju, nevis sagrauj. Un faktiski tādam darba devējam ir trīs milzīgi izaicinājumi tajā brīdī. Viens izaicinājums ir, kā mums izdzīvot, atlaižot darbiniekus, ja? Kā mums saglabāt biznesu bet, nu, un saglabāt labas attiecības ar aizējošiem darbiniekiem. It īpaši tik mazā tirgu, kur, kā Latvija. Ja? Bieži vien mēs pēc tam sastopam šos cilvēkus savās dzīvēs pilnīgi jaunās neparedzētās lomās. Otrs izaicinājums – kā saglabāt produktivitāti tiem darbiniekiem, kas paliek uzņēmumā. Jo bieži vien mēs esam tā norūpējušies paši par savu uzņēmumu un tiem aizējošiem darbiniekiem, ka aizmirstam, kā mēs komunicējam šo aiziešanu tiem, kas paliek. Un bieži vien viņi nesaprot, kas notiek. Man bija pirms nedēļas atnācis viens cilvēks uz konsultāciju un teica, es zinu tā, nu baumu līmenī, ka mūsu bankā, nu visticamāk viņi ies prom no tirgus un viss, nu tur nekā nebūs, ja man ir jāsāk domāt par darbu. Bet nekas nav oficiāli izziņots, mēs tikai domājam. Iespējams, tās ir tikai fantāzijas un baumas, varbūt tam nav nekāda pamata. Bet cilvēki redz, ka ik pa laikam kāds tiek atlaists, ja, bet tādas skaidras komunikācijas nav. Tātad otrs ir, lai šie paliekošie darbinieki būtu produktīvi un netērētu savu laiku un enerģiju šādās baumās. Un trešais izaicinājums, es teiktu, ir kā saglabāt savu zīmolu reputāciju. Jo, protams, sociālie mēdīji, ja mūsdienās tu neko vairs nevar nokontrolēt, katrs var ierakstīt par tavu uzņēmumu, ko vēlas. Un tāpēc ir tik svarīgi katra cilvēka sajūta pēc tam, ka mēs viņšam. Un, un tad darba devēji uzdod faktiski sev šos jautājumus. Nu, kā tad man saglabāt tādu pozitīvu, to emocionālo atmosfēru ar cilvēku, kas man jāatlaiž? Nu, kaut kas neiespējams, protams, ka viņš būs vīlies. Kā man nokomunicēt tiem esošiem darbiniekiem? Kā saglabāt to produktivitāti? Un kā man parūpēties par to zīmolu? Te parādās ļoti daudz jautājumu vadītājiem. Un, nu, parasti tie galvenie riski, ar ko saskarās atlaišanas gadījumos, vismaz pēc maniem novērojumiem, ir pirmām kārtām tās spēcīgās emocijas, kas pārņem cilvēkus. Vai nu viņi kļūst ļoti, ļoti dusmīgi, patiešām apvainojās uz to darba devēju, un viņi tā arī saka, pēc tam sarunās ar mums, ka viņi taču tik daudz investēja šajā uzņēmumā. Viņi no sirds strādāja, un šī ir tā alga, un šis ir tas novērtējums. Nē, es ar to nesamierināšos, tas nav taisnīgi. Un tad ir otra daļa cilvēku, kuri faktiski nu, iekrīt tādā depresijā. Un viņi ļoti ilgu laiku nav spējīgi atrast darbu tādēļ, ka viņi vispār nav spējīgi sāk aktīvi darboties. Viņi tiešām ir depresīvā stāvoklī. Es gribu vaicāt jums arī, kurš no jums ir atlaidis darbiniekus? Paceliet rokas. O, nu gandrīz visi. Tie, kas ir atlaiduši darbiniekus, kuri no jums ir sastapušies ar ļoti spēcīgām šo cilvēku emocijām, dusmām vai raudāšanu? Paceliet rokas. Aha, ir tādi. Kuri no jums ir sastapušies ar to, ka šie aizējošie darbinieki nodara kaut kādu kaitējumu uzņēmumam, paņem klientu datu bāzi, aiziet kopā ar komandu vai dažiem darbiniekiem, varbūt sabojā kaut ko? Ir tādi? Daži ir. Un kuri ir piedzīvojuši tiesvedību? Arī daži. Un redziet, cik daudz seku tam visam. Un, nu,
Tā ir tā realitāte. Un es redzu, ka daudz uzņēmumu ļoti domā par to tā saucamo onboarding procesu, kā darbā ieņemšanas un darbā ievadīšanas procesu, tad, kad darbinieks nu pat atnāk. Bet kāds ir tas process, tad, kad mēs atvadamies no darbinieka? Nu, vienīgi no juridiskā aspekta viss ir perfekti izdomāts, bet tā, nu, emocionāli, kāds ir tas process, diezgan reti tiek domāts. Un tad es izstāstīšu, nu, ko tad mēs tur īsti darām tajā aprūpētajā darba uzteikumā, un kas ir tas, ko mēs kopīgi ar mūsu klientiem, pie kā strādājam. Jā, nu, pirmkārt, tā ir tiešām ļoti praktiska palīdzība, lai cilvēks varētu atrast nākamo darbu un pēc iespējas ātrāk. Un tajā, faktiski, no sākuma, kā jau es minēju, ir ļoti daudz emociju. Un neko tu tur tādu praktisku tam cilvēkam nevar iemācīt, ja viņš ir milzīgās emocijās. Un pirmais, ko mēs darām, mēs viņu emocionāli atbalstam un palīdzam izrieģēt šīs emocijas. Un bieži vien cilvēki tiešām ir dusmīgi, viņi raud, arī mūsu sesijās viņi raud, un viņiem ir ļoti daudz rūgtumu un aizvainojumu. Un kamēr tām emocijām nav tikts pāri, nekāda tur palīdzība ar to, kā mēs tagad meklēsim tev darbu, nepalīdz. Ja no sākuma ir jāatbalst un jātiek galā ar šīm emocijām. Nākamais solis ir jau šis praktiskais solis, ka mēs tiešām palīdzam cilvēkam uztaisīt labu CV, saprast, kā tieši viņš meklēs darbu, kādas ir tās taktikas tieši viņa nozarē, viņa profesijā. Un kā uzvesties intervijās? Es atceros, ka vienā bankā mēs atlaidām darbiniekus, kuri bija, nu, lielākā daļa no viņiem bija strādājuši šajā bankā 20 gadus. Jūs iedomājieties, viņi 20 gadus nebija saskārušies ar situāciju, kur ir jāuzraksta CV, kur ir kaut kas jāsaka tajās intervijās, a kur vispār jāmeklē tas darbs. Un, protams, pa tiem 20 gadiem tā darba tirgus situācija kardināli bija izmainījusies. Viņiem tas viss bija kaut kas ļoti jauns un neparasts. Varbūt personāla vadības cilvēkiem liekas, kas tad tur CV? Bet tiem cilvēkiem tas bija tiešām kaut kas ļoti vajadzīgs un nu, nozīmīgs kā palīdzība. Un arī atzīšos, man bija viena iespēja strādāt ar vienas lielu uzņēmu personāla vadītāju, kura, nu, protams, ļoti daudz ir bijusi intervijās, viņa zina, kas ir CV, viņa zina, kā meklēt darbu. Un viņa teica, Katrīna, zini, man tomēr būs vajadzīga tava palīdzība. Es sapratu, ka būt intervijās otrā galda pusē ir pilnīgi kaut kas cits. Es aizgāju uz 5 intervijām un tikai tad es sāku saprast, kā man ir jāuzvedās un kas man ir jāatbild. Tas nozīmē, ka arī bieži vien mums, zinošajiem personāla vadītājiem, izrādās šāda situācija varbūt izaicinājums. Jā, un tad arī ļoti bieži šajā momentā cilvēki pārdomā, kas ir viņa karjeras mērķi, un daudz no viņiem pēkšņi ir apjukuši, a ko man vispār, kur man tālāk iet? Varbūt manā nozarē vairs speciālists nav nepieciešams. Varbūt man nozara nu, noriet, varbūt man ir jāpārprofilējas. Daudzi nolemj kļūt par uzņēmējiem. Un faktiski apzināties šos mērķus un saprast, ko tad es gribu un ko es varu, ja, cik lielā mērā manas kompetences atbilst visiem šiem mērķiem, ir ļoti svarīgs posms arī šajā mūsu palīdzībā. Un tā kā saprast arī, vai tie mērķi gadījumā nav pārāk ambiciozi un tās kompetences patiesībā nu, nevelk līdz tiem mērķiem. Ja, varbūt man vēl kaut kas ir jāmācās. Nu, nerunājot nemaz par dažādiem tiesiskiem aspektiem un lietišķo etiķetu, arī reizēm tas tādi sīkumi, ja cilvēkiem liekas jaunums un nemaz ne tāda parasta lieta. Jāatzīstās, ka nu, tas, kā mēs strādājām, mēs pamatā balstījām šo pieeju šajās konsultācijās cilvēkiem uz tādu coachinga pieeju, kur mēs vairāk viņiem vaicājām, mēģinājām izzināt viņus, ļaut viņiem pašiem nonākt pie savām atziņām šajā procesā. Un reizēm tas notika individuāli, bet tad, kad tas bija, teiksim, tādas masveida atlaišanas, protams, tas arī bieži notika grupās, nu, tādā apmācību formātā. Un, nu, jāsaka, ka pats svarīgākais, manuprāt, ir reaģēt šeit ļoti ātri. Es skatījos pētījumus, kur faktiski parādās, ka pirmajās 2 dienās, jeb 48 stundās, cilvēks izlemj. Vai viņam fokusēties uz nākotni
uz to savu nākotnes iespēju, ko viņam paver šī atlaišana. Varbūt, ka nu, šīs beigas ir kaut kā jauns sākums, un daļa cilvēka tā arī izlem, bet daļa nolem skatīties uz pagātni, uz šo pāri darījumu. Un tas arī ir normāli, un bieži vien tam mēs arī veltam laiku mūsu konsultācijās, lai viņš var pastīties uz to pagātni un atvadīties no viņas. Bet reizēm tā atvadīšanās, sevišķi tad, kad mēs neesam parūpējušies par to darbinieku izvēršu šajos tiesvedību procesos tādā atriebībā savu veidu un milzīgā rūgtumā, kas neļauj šim cilvēkam virzīties uz priekšu. Un tas nozīmē, ka tieši šajās 48 stundās mums ir jāuzrunā šis cilvēks un viņam jāparāda visas tās iespējas, lai viņš justos aprūpēts un ka par viņu kāds parūpēsies, ka viņš var būt drošs, ja ka viņam iemācīs tās lietas, ko viņš neprot šajā darba meklēšanas procesā, ka viņam parādīs veidus, kā viņa profesijā var atrast darbu. Un mēs bieži vien arī iesaistījām šos cilvēkus mūsu pašu personāla atlases procesos kā kandidātus, jo, nu, ja ir labs kandidāts un viņš meklē darbu un mums ir darba devējs, kas meklē darbinieku, kāpēc nē? Protams, nevienmēr tu vari garantēt šiem cilvēkiem šo darbu un nevienmēr sakrīt visas šīs vajadzības, bet bieži vien mums veicās un mēs varējām palīdzēt šiem cilvēkiem. Jā, nu, kas tad mainījās pēc tam, kad šie cilvēki bija saņēmuši šo aprūpēto darbu uzteikumu? Nu, pirmkārt, ja no sākuma viņiem ir šoks, un faktiski viņi neredz neko, tikai tādu netaisnības sajūtu, tad pēc šī aprūpētā darba uzteikuma viņi ieraug nākotnes iespējas, viņi jau redz pilnīgi konkrētas variantus, alternatīvas, kur viņi var iet un kā virzīties. Viņiem mainās attieksme, jo viņiem arī ir gal galā ļoti konkrēts plāns. Parasti viss šī palīdzība balstīta uz to, ka cilvēkam palīdz izveidot ļoti konkrētu plānu, kā viņš virzīsies uz priekšu. Rodas tāda pārliecība par sevi, par to, ka es varēšu, ka man izdosies. Jo nu, tie, kas ir kādu brīdi pabijuši bez darba, noteikti labi zina, cik daudz šaubu un sevis apšaubīšanas notiek tajā brīdī. Vai kāds ir pieredzējis momentu, ka jūs esat bez darba, paceliet rokas? Aha. Un noteikti katrs no jums zina, ka ir tāds brīdis, ka tu tā kā saproti, ka varbūt es neatrodu to darbu, a kas būs? Un it īpaši vadītāja līmenī, tur ir jāmeklē darbs ilgāk, jo vadītāji kā tādi ir mazāk tirgu, jā, vajadzība pēc vadītājiem. Un tur tās šaubas parādās vēl lielākas. Tā kā, nu, pēc šīs palīdzības cilvēkiem pieaug šis pašvērtējums, un viņi arī sevišķi jūt tādu pašvērtējumu pieaugumu, tad, kad viņi jau sāk iet uz intervijām, rodas tā sajūta, o, kāds mani grib, kāds grib ar mani runāt, kāds var mani interesējās. Lieliski, ja pat nav vēl vajadzīgs tas darbs, jau tās intervijas palīdz justies labāk. Un kas bija interesanti arī, ka šie cilvēki finālā teica, paldies manam darba devējam, ka viņš man deva šo iespēju, ka viņš par mani parūpējās un neizmet man ārā kā tādu nevajadzīgu tupeļu pāri. Un cilvēki tiešām to novērtē. Tiesa, viņi nenovērtē uzreiz, sākumā ir tās dusmas, bet pēc tam viņi tiešām saka paldies. Un tas ir kaut kas, kas ir darba devēja, nu, reputācija ļoti stiprinoša. Un, protams, ieguvēji ir visās trijās pusēs, gan aizejošais darbinieks, gan darba devējs, gan paliekošie darbinieki. Un te ir arī ļoti daudzi ieguvumi, ko iegūst organizācija. Nu, šo es vairāk tā kā vaicāju organizācijām, ko viņas minēja kā ieguvums, un šeit ir arī, ko minēja paši darbinieki kā ieguvums. Noslēgumā gan es gribu pateikt kaut ko citu. Es gribu teikt, ka šis stāsts, tad, kad ir jāatlaiž darbinieks, nav tikai par mūsu reputāciju, par mūsu produktivitāti. Patiesībā tas ir stāsts par cilvēku dzīvēm un likteņiem. Un tad, kad tu strādā ar šiem cilvēkiem, tu redzi, ka tā viss stāv viņu ģimenes, viņu bērni, viņu nākotnes sapņi. Un tu saproti, cik milzīga atbildība ir tavās rokās un ka tas ir tiešām tavs pienākums viņiem palīdzēt.
Un pat tad, ja uzņēmums nevar atļauties kaut kādus dārgus ārpakalpojumus atlaižot darbiniekus, noteikti var paši parūpēties par šiem saviem darbiniekiem. Ar ļoti vienkāršām lietām, veltot tam pavisam maz laika, tas ir vienkārši nu, ieteikt šo cilvēku parekomendēt, piemēram, 10 savas nozares citiem kolēģiem. Kāpēc nē? Protams, ja tas cilvēks aiziet ar kaut kādu tādu negatīvu noskaņu, ja tad to rekomendēšanu izdarīt būs grūtāk, bet nu, nevienmēr tā ir. Dažreiz mēs varam rekomendēt šos cilvēkus. Varbūt var uzrakstīt rekomendāciju LinkedIn tīklā. Ja. Protams, mūsdienās rekomendācijas vēstulēm nav vairs nekāda svara, bet sociālos tīklos rekomendācijām ir kaut kāds svars. Jūs varat vienkārši uzklausīt šo cilvēku, vienkārši uzklausīt viņa bēdu. Jums nekas nav jā, noklausieties viņu. Arī tā būs laba palīdzība. Un arī vienkārši padalieties ar savu pieredzi. Nu, vienkārši parādiet, kāds bija jūsu CV, ka jūs stājāties darbā. Varbūt tas nodara. Tā kā, jebkurš no mums var palīdzēt. Paldies jums! Katrīna Pošlē. Turpinot iztaujāšanu, tu uzdevi dažus jautājumus par atlaišanu. Cik daudz no jums ir atlaiduši savu darba devēju? Nu, sajūtuši to lepnumu, tai mirkli, kad tu rakstu papīru, ar domā, rīt tu mani te havairs neredzēsi. To brīvības sajūtu lielisko. Cik daudz no jums tādi ir? Redzi? Es arī. Ir pa vidu. Nu re, te nu mēs esam. Paldies, Katrīna, tev par šo uzstāšanos, bet mums ir laiks palūkoties, ko tad jūs esat sarakstījuši menti.com kā atbildes uz jautājumu, kas būtu tie iemesli mainīt darba vidu. Un lūk, mums ir trīs būtiski motivatori. Es nezinu, vai krāsām ir nozīme, bet alga, izaugsme un brīvība šeit dominē, pēc tam seko vide un arī pārējās lietas, kas droši aprakstīti un jā, kā nauda, interesi, laiks, rutīna un visas pārējās lietas, tas ir tas, ko jūs šajā brīdī šeit varat redzēt. Vai tev ir komentārs par šo jā, auditorijas? Nu, mēs varam metēm. Redzēt, ka izaugsme ir vislielākiem burtiem, acīm redzot, tur visvairāk cilvēku ir reaģējuši uz šo vārdu un arī attīstību, kas ir faktiski viens un tas pats, vai izaicinājums. Ja? Tas viss ir kaut kas par pārmaiņām, par manu personisko izaugsmu. Un, manuprāt, mūsdienās tas ir viens no galveniem iemesliem, kāpēc cilvēki grib mainīt darbu. Viņi grib augt, viņi grib attīstīties. Un saņemt par to labu algu, un nu. Tie viss tā būtu arī brīvi. Un brīvība, jā, tas arī ir būtisks, protams. Paldies, dāmas un kungi, Katrīna Ošlē! Paldies! Paldies!